Tā savus novadniekus, Austri un Uldi Grašus no Vācijas, sagaidīja rudbāžnieki viņu dzimtajā mājā, tagadējā rudbāžu sanatorijas internātu skolā. Šoreiz brauciena mērķis uz Latviju bija apciemot savus radus, draugus un galvenokārt pakavēties pagātnes atmiņās dzimtajā sētā rudbāžos un vēlreiz tikties ar savu mīļo auklīti Līviju Ostrovsku. Kā Līvci, cik gadus tu vāc un kā tas ne, bija? Jau tā gados, nu, es jau skolā gāju te pēdējos gadus. Nu, tā kā mamma viena pati bija pie bērniem, viņai vajadzēja kur iet, tāpēc es mani pastāvīgi, vēl kāda meitene, un tā viņš mūs pasauc te. Un tā mēs viņas vācam māsiņu un viņu. Nu, šajā istabiņā? Nē, mēs tā lielā istabā vairāk mums savien tur bija tā, tā atmišanās. Un tad mēs viņas pavācam un tā mēs bijām pieraduši un pilnīgi. Man viņš stāv priekšā, kāds viņš bija. Un liels brēkuls bija? Ko? Liels brēkuls bija? Nē, tik kārtīgs bija. Taisni klusi un es tikai neuzbūtu. Klusi un gaišiem aptiņiem bija tāds. Es labāk atceros, ka drīz kā savas bērnas. Mēs, protams, esam stipri aizkustināti būt te starp jums. Man liekas, ka jūs visi zināt, ka mēs šai skolā abi esam dzimuši. Fiziski dzimuši tai telpā, kur tagad ir dziedāšanas klase. Mans tēvs te bija kādreiz skolas direktors. Un tad, kad atnāca karš un lielās tīrīšanas, tad mēs bijām spiesti rudbāžus atstāt. Uldis te ir pabijis druski ilgāk, tā kā Uldis ir 3 gadus vecāks. Es būtībā neatceros vairs rudbāžus, jo man bija tikai 2 gadi, kad mēs aizbraucām. Bet ar visu to vienmēr tik daudz dzirdēts par rudbāžiem, un tāpēc arī gribējās atnākt ar jums te mazliet pabūt. Grašu ģimenes rudbāžu sanatorijas internātskolai dāsni ziedojušas 2000 vācu markas mūzikas instrumentu iegādēji, bet Minhenes Daugavas vanagu nodaļa 500 vācu markas. Lai attīstās mūzikas izglītība arī tādā mazā Latvijas nostūrītī kā rudbārži. Paldies par devumiņu, Dievs tev vārdos citu vasariņu, Dievs tev vārdos citu vasariņu. Nerau māziņ gandrīz nākšu, varbūt būšu jau mājās rīt. Rīt rases noslēpumaino mirdzumu un sauslēgta vēstošos starus patiesi var saskatīt tikai mājās. To reti ar savām acīm šeit Latvijā var vērot Uldis un Austris Graši, taču negrozāma un paliekoša ir viņu abu pārliecība, ka dzimtene ir tikai viena, tā, kurā tu esi nācis pasaulē, un to sapratīs tikai tas, kurš ir tālu no mājām. Tur, kur brīvā būt var zīt.